Žēlastība jums un miers no Dieva mūsu Tēva un no Kunga Jēzus Kristus. Šajā rītā mēs ieklausīsimies svēto rakstu vārdos, kurus lasām Mateja evaņģēlijā 5. Nodaļā, kur no 20. Līdz 26. Pantam Jēzus saka šādi. Ja jūsu taisnība nav pārāka par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, tad jūs neieiesiet debesu valstībā. Jūs esat dzirdējuši, ka tēvu tēviem ir sacīts, nenogalini, un kas nogalina, tas nododams tiesai. Bet es jums saku, ik viens, kas uz savu brāli dusmojas, nododams tiesai. Ik viens, kas uz savu brāli saka nejēga, nododams sinedriem. Bet kas uz savu brāli saka stulbais bezdievi, tas nododams elles ugunīs. Tādēļ, kad tu atnes savu upuru dāvanu pie altāra, un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāji savu upuru dāvanu altāra priekšā, ej un izlīksti vispirms ar savu brāli, un tad pienes savu upuru dāvanu. Nevilcinies izlīgt ar savu pretinieku, kamēr ar viņu vēl esi ceļā, ka tavs pretinieks tevi nenodod tiesnesim un tiesnesis tiesas izpildītājam un ka tas tevi neiemet cietumā. Paties es tev saku, tu no turienes neiziesi, pirms nenomaksāsi pēdējo kvadrantu. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā tu mūs esi pulcinājis kopā pie tava vārda. Mēs lūdzam, Kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus, iepratim taviem vārdiem, jo tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Jaunās derības vārds valstība, basileija, ir atvasināts no vārda valdnieks, basileus, jo senajā pasaulē tieši valdnieks, monarhs, bija savas valstības iemiesojums, tās vara un likums. Cik tālu pletās konkrētā valdnieka ietekme, cik tālu viņš spēja nodrošināt savu gribu un panākt, lai iedzīvotāji dzīvo saskaņā ar to, nu tad tādās robežās arī varēja runāt par attiecīgo ķēniņu valsti. Tieši šī iemesla dēļ, ja kādā tālākā valsts nostūrī izcēlās neapmierinātība un pretošanās valdnieka gribai, uz to vietu momentā tika nosūtīts karaspēks, lai nemierniekus apspiestu un atjaunotu valdnieka pasludinātos likumus pilnā mērā. Tad lūk, debesu jeb Dieva valstība nozīmē tādu eksistenci, tādu dzīvi, kurā savukārt īstenojas Dieva griba, kurā atklājas viņa nodoms un priekšstati par to, kādai būtu jābūt viņa radītajai pasaulē. Šī kārtība, saskaņā ar kuru visam būtu jādarbojas, savulaik tika izteikta vecās derības, baušļos un priekšrakstos. Bet jaunajā derībā redzam, ka Jēzus centās to iemiesot un interpretēt no jauna, lai tā būtu skaidri izteikta un saprotam arī viņa laika cilvēkiem tajos apstākļos, kādos atradās viņi. Jēzus stāstīja par Dieva jeb debesu valstību un tās taisnību, lai cilvēki zinātu, kāda tad ir lietu kārtība saskaņā ar Dieva nodomu, un attiecīgi varētu šo kārtību salīdzināt ar savējo. Un atšķirības izrādās bija ievērojamas, faktiski biedējošas. Ik viens, kurš uzmanīgi klausījās Jēzus vārdos, labi saprata, ka Dieva valstība, no cilvēka paša veidotās,
atšķira steju vai kā diena pret nakti. Jēzus izdarītais secinājums, kas vienlaikus bija arī tāds kā brīdinājums, kā to dzirdējām, bija visnotaļ skarps. Ja jūsu taisnība nav pārāka par rakstu mācītāju un farizēju taisnību, tad jūs neieiesiet debesu valstībā. Sāpīgi, bet vienkārši. Dieva valstībā dzīvo saskaņā ar Dieva gribu. Ja kādam ir iebildumi pret Dieva gribu, viņš vienkārši nevarēs Dieva valstībā pastāvēt. Un ne tik daudz Dieva dēļ, kā paša sliktās izjūtas dēļ. Jo mēs jau zinām, jebkurā ķēniņa valstī parasti tie ir pavalstnieki, kuri ir neapmierināti, kuri grib mainīt esošo lietu kārtību. Bet ja mainīt nekādi nav iespējams, nu tad tie vienā brīdī cenšas sev netīkamo vietu atstāt un doties prom. Acīm redzot, tieši tāpat arī ar Dieva jeb debesu valstību. Beigās izrādīsies, ka nebūt ne visi vēlēsies tajā iekļauties. Un tas vistiešākajā veidā ir saistīts ar tajā pastāvošajiem eksistences pamatprincipiem. Lūk, dažus aspektus Jēzus iezīmē arī savā kalna runā un nodēvē tos par debesu valstības taisnību. Taisnība parasti ir kaut kas, kas vai nu īstenojas vai neīstenojas cilvēku savstarpējās attiecībās. Tas nozīmē, ka šeit kalnas prediķī Jēzus nedaudz ieskicē, kāda izskatās vai kādai būtu jāizskatās cilvēku kopā dzīvošanai saskaņā ar Dieva gribu. Bet vai tas, ko Jēzus stāsta par Dieva valstības taisnību, vai cilvēkiem tas varētu būt tā kā nezināms? Gan jā, gan nē. Kad mūsdienās, piemēram, iesvēc mācības auditorijā, mēs skaidrojam, nu, teiksim, baušļus, cita veida ētiskās normas un priekšstatus. Lielākā daļa no tiem cilvēkiem ir ļoti labi zināmi un saprotami. Īpaši tie, kas izriet no mūsu eksistences bioloģiskajiem priekšnosacījumiem. Taisnīguma izjūta, empātija, līdzjūtība un tam līdzīgi. Sevišķi attiecībā pret savējiem. Tas viss ir teju pašsaprotami. Taču visur tur, kur Jēzus savā mācībā pārkāpj šīs dabiskās izdzīvošanas mehānismu robežas, nu tur izpratnē parādās pirmās grūtības. Tāds uzskatāms piemērs ir ieraugāms tepat kalna runā. Jēzus saka, jūs esat dzirdējuši, ka ir sacīts mīli savu tuvāko un nīsti savu ienaidnieku. Bet es jums saku, mīliet savus ienaidniekus un lūdziet par tiem, kas jūs vajā, ka jūs topat sava debesu tēva bērni, jo viņš liek saulei uzliekt pār ļauniem un labiem un lietumlīt pār taisniem un netaisniem. Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāda alga jums nākas? Vai arī muitnieki nedar tāpat? Ja jūs sveicināt vienīgi savus brāļus, ko gan īpaši jūs darāt? Vai arī pagāni nedar tāpat? Jā, mīlēt savējos ir dabiski. To spēj grēcinieki, to spēj cilvēki, kuri neko nezina par Dievu. Bet Dieva valstībā, Jēzus saka, ir jāmācās mīlēt pilnīgi visus. Pilnīgi visus. Tad lūk, vienai daļai cilvēku šis ne tikai ir jaunums, bet to ir grūti saprast. Un vēl grūtāk gribēt pamēģināt īstenot. Un es domāju, te arī
ir visas Jēzus sludināšanas pamat problēma, jeb pamat jautājums. Kādēļ Jēzus stāsta to, ko viņš stāsta? Kādēļ viņš sludina noteiktas lietas? Kādēļ rīkojas noteiktā veidā? Ļoti iespējams, kā jau to konstatējām, varbūt tāpēc, ka viena daļa cilvēku vienkārši nezina, kas ir Dieva griba. Viņi nav informēti, ka ir arī citi alternatīvi veidi, kā šajā pasaulē dzīvot. Nu, tad atnāca Jēzus un pastāstīja. Lieliski, tagad cilvēki zina. Un tālāk? Nu, tālāk. Tālāk ir iespējami trīs scenāriji. Pirmais. Nu, iedomāsimies, cilvēki ir uzzinājuši, ka var arī savādāk. Uzzinājuši, kā Dievs gribētu, lai mēs dzīvojam. Un cilvēki steidz to visu īstenot. Nu, tā kā iepriekš minētajā piemērā, sāk mīlēt ne tikai tuvākos, bet arī savus ienaidniekus. Jo tā taču ir pareizi, tā taču Dievs teica, no šīs dienas tā arī darīsim, mīlēsim pilnīgi visus, vai ne? Iesim mājās un darīsim. Taču, lai cik optimistiski šo iespēju varētu aprakstīt, mūsu pieredze rāda, ka parasti tā nenotiek. Intelektuālas informācijas iegūšana, īpaši saistībā ar tādiem eksistenciāliem dzīves jautājumiem un norisēm, maz ko maina mūsu praktiskajā ikdienā un rīcībā. Otrs iespējamais scenārijs varētu būt tāds, ka viena daļa cilvēku izdzirdējuši, ka jāmīl ne tikai savi tuvākie, bet arī ienaidnieki, šo ideju vispār noraida, principiāli noraida kā nepieņemam. Viņiem tādas runas un aicinājumi vienkārši liekas muļķīgi, pašnāvnieciski, stulbi un tā tālāk. Jā, mēs esam informēti un zinām, ko tas Jēzus tur mācīja par to debesu valstību, bet nu tādā pasaulē es tiešām negribu dzīvot. Es veidošu pats savējo, saskaņā ar normām un likumiem, kurus es saprotu, kas man liekas loģiski, savējie ir jāmīl, ienaidnieki ir jāienīst, tāpēc jau viņi ir ienaidnieki. Tā ir otra iespēja. Daudz cilvēki šo patiešām izvēlas. Bet ir vēl trešā iespējamā notikuma attīstība. Cilvēki, kas ir izdzirdējuši Jēzus vēsti, viņa sludinātos principus, piepeši sajūt sevī kādu jaunu vilkmi, kādu interesi, kādas līdz tam nebijušas ilgas. Viņi sāk apzināties, ka paši līdz šim nebūt nav dzīvojuši tā, kā Jēzus mācīja. Un varbūt patiešām pat nekad nav aizdomājušies, ka tā varētu dzīvot, ka var arī citādāk. Bet tagad sāk izjust aizvien izteiktāk, ka ja vien varētu, noteikti gribētu dzīvot tā, kā Jēzus to iemiesoja, kā viņš par to stāstīja. Un tad viņi sāk mēģināt. Un viņiem nesanāk. Nesanāk. Bet viņi nepadodas. Viņi mēģina atkal. Un tad mazliet sanāk. Un tas dod prieku un iedvesmu turpināt. Bet tad iespējams atkal kārtējais kritiens, vilšanās. Bet tomēr tā ieskicētā jaunā valstība aizvien ir acu priekšā. Un šie cilvēki mēģina atkal. Un atkal. Un atkal, un atkal. Tad, lūk, draugi, šajā trešajā variantā, man liekas, mēs redzam tādas
Jēzus sludināšanas radītās pārmaiņas, ko var dēvēt par pestīšanu un svētapšanu. Proti, vispirms tā rada pārmaiņas cilvēka sirdī, viņa prātā, viņa nodomos. Šo pārmaiņu iniciatori neesam mēs paši. Mēs tikai klausījāmies to, ko mums stāstīja un sludināja. Bet Dievs, viņš paklusām gatavoja mūsu sirdi, mūsu domāšanu, tam iekšējam apvērsumam mūsos. Un kādā brīdī tas notika? Mēs sākām pamanīt, cik atšķirīga ir tā pasaule, kuru veidojam un kurā dzīvojam mēs, no tās, kādu to iemiesoja un sludināja Jēzus. Un piepieši mēs izjūtam, cik gan nožēlojam un neizdevusies tādā ziņā ir bijusi mūsu līdzinējā dzīve. Cik ierobežot, cik šaura, cik īstermiņa. Cik tas viss ir bijis neizdevies mūsu redzējums un vērtējums par sevi, par dzīvi, par līdzcilvēkiem. Un tad vienā brīdī mēs saprotam, ka pasaule, par kuru runāja Jēzus, varētu būt arī mūsu pasaule. Tā dzīve, kādu viņš iemiesoja, mīlestības piepildīta, varētu būt arī mūsu dzīve. Bet vai pēc visa, kā mēs esam dzīvojuši līdz šim, mēs vispār drīkstam par kaut ko tādu domāt, pēc kaut kā tādu ilgoties, kaut ko tādu vēl cerēt? Un Jēzus atbilde ir jā. Ik viens cilvēks Dievu uztverē ir tā vērts, lai viņš tiktu dziedināts, darīts vesels, lai viņš izjustu prieku, mērtiecību, gandarījumu, lai viņš iemantot izjūtu, ka viņš ir pieņemts, piederīgs kādai daudz lielākai īstenībai, nekā ir viņš pats. Tad lūk šāda pieredze. Arī ir taisnošanas, pestīšanas brīdis cilvēka dzīvē. To piedzīvot nozīmē piedzimt no jauna. Vecās derības praviešu vārdiem runājot, cilvēkam ir dāvāta jauna sirds, jauns skatījums, jauna iespēja, jauna varēšana dzīvot citādāk. Bet redziet, pārmaiņas nenotiek momentā. Pat ar jauno sirdi nē, pat ar jaundzimušo cilvēku nē. Tāpēc, ka cilvēka dzīvē piemīt inerce, garīga, dvēseliska, miesiska beigās. Pārmaiņām nepieciešams laiks. Un jo ilgāks laiks ir bijis pavadīts dzīvojot saskaņā ar vienu domāšanu un vieniem likumiem, jo ilgāks laiks ir vajadzīgs, lai iemācītos dzīvot saskaņā ar jauno domāšanu un jaunajiem principiem. Bet tas nekas. Tas ir labi. Galvenais, ka ceļš ir sācies. Svētdarīšana nenozīmē neko citu, kā pacietīgu praktizēšanu un ļaušanos pārmaiņām un nemitīgu atgādināšanu, ka Dievs ir līdzās, palīdz, iedrošina, lai viņa griba pakāpeniski taptu redzama arī manā dzīvē. Un tādā veidā viņa valstība ienāk manā dzīvē, un mana dzīve aizvien vairāk top par viņa valstības izpausmi. Jeb Jēzus vārdiem runājot, mana taisnība aizvien vairāk sāk līdzināties debesu valstības taisnībai. Ja šādu pārmaiņu un ceļu iesākumu esam piedzīvojuši, tad turpmākajā dzīvē Jēzus sacītie vārdi mums vienmēr kalpos kā tādi virziena rādītāji, kā tādi marķieri, kas atgādinās, no cik tad lielā mērā pārmaiņas mūsos notiek, vai varbūt nenotiek. Tā, piemēram,
dzīvē, kas norit saskaņā ar Dieva gribu, kā mēs to dzirdējām šajā evaņģēlija fragmentā, tādā dzīvē cilvēki netur viens uz otru naidu un dusmas. Viņi neapsaukājas, lai pazemotu un sāpinātu viens otru. Viņi nepatiesi neapvaino cits citu, lai tikai pierādītu, ka kādas iedomātas vainas dēļ drīkst otru nostumt malā un tikt no viņu vaļā. Citiem vārdiem, Dieva iecerētajā pasaulē cilvēki viens otru nenogalina, nedz tiešā, nedz pārnestā nozīmē. Dieva iecerētajā pasaulē cilvēki viens otru mīl un cenšas atbalstīt. Visi, visus. Vai mums, piemēram, tas ir kāds jaunums? Droši vien nē. Vai to ir vienkārši un pašsaprotami īstenot? Arī visticamāk nē. Vai tas ir tā vērts, lai šādā pasaulē dzīvot? Dievs saka jā. Vai mēs to gribam? Nu, tas ir jautājums, uz kuru atbildi jāmeklē savā sirdī. Un ja atbildi ir jā, nu, tad tādā gadījumā, kad tu atnes savu upuru dāvanu pie altāra un tur atceries, ka tavam brālim ir kaut kas pret tevi, tad atstāji savu upuru dāvanu altāra priekšā, ej un izlīkst vispirms ar savu brāli un tad pienes savu upuru dāvanu. Jo Jēzus izpratnē templis, vai mūsu gadījumā mēs varētu teikt baznīca vai draudze, noteikti ir tā vieta, kur jaunās pasaules taisnību praktizēt, mācīties, censties to īstenot. Jo redziet, Dieva valstība, vai nu tā ir cilvēku starpā, vai nu tās nav vispār. Bet mēs varam būt daļa no šīs valstības, ja vien to paši vēlamies. Āmen.